Mūsu rīcībā ir jaunākie SKDS partiju reitingi, un tie liecina, ka partijas Latvija pirmajā vietā popularitāte pieaug. Uz jautājumu, ja rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, par kuru politisko apvienību vai partiju jūs balsotu, lielākā daļa atbildēja par jauno vienotību. Jaunās vienotības reitings ir nedaudz krities, maijā tas ir 10,8%, tālāk, kā jau ierasti seko Zaļo un Zemnieku savienība ar 8,9%, un trešajā vietā jau otro mēnesi pēc kārtas izvirzījusies Latvija pirmajā vietā ar 8,3%, un tas ir par 0,5% punktiem vairāk nekā iepriekšējā mēnesī. Bet vislielākais kritums maijā ir apvienotajam sarakstam par gandrīz 2% punktiem. Ja pārreķinām partiju popularitāti starp balsstiesīgajiem, kuri aptaujas brīdī bija izlēmuši, par ko balsot, tad redzam, ka 5% barjeru pārvarētu 8 partijas. Tās, kuras ir pārstāvētas parlamentā un vēl arī Saskaņa, kurai neizdevās iekļūt Saeimā. Un šādi raugoties, partija Latvija pirmajā vietā izvirzījusies otrā tūlīt aiz jaunās vienotības. Un piebildīšu, ka kopumā aptaujā piedalījās vairāk nekā 1700 Latvijas pilsoņu, un tā tika veikta gan klātienē, gan internetā. Ar partiju reitingiem maijā varat iepazīties portālā LSMLV un mūsu kontos sociālajos tīklos. Un partiju reitingus komentēt lūdzām sociologu Arni Kaktiņu un politoloģi Leldi Metlu Rozentāli. Par to plašāk Zants Ozols balodas sižetā. Partijas Latvija pirmajā vietā straujais reitingu kāpums pievērsis arī politologu un sociologu uzmanību. Arnis Kaktiņš norāda, partijas popularitāte sākot no gada sākuma aug pamazām un pamatīgi. Kaktiņš reitingu pieaugumu skaidro ar partijas Latvija pirmajā vietā lielo aktivitāti sociālo tīklu vietnēs un vienlaikus ar arvien pieaugošo sabiedrības neapmierinātību. Atcerēsimies inflāciju. Un te arī ļoti svarīgi. Nu, mēs zinām, ka augstākā valsts pārvalde sev tur tagad ar pieliek vienreiz otrais pie algas, tur starp citu ir ļoti spēcīgs morāli-ētiskais aspekts, jo lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji nevar tā vienkārši sev pielikt pie algām. Ja? Nu, un tas veido šo sabiedriskās domas fonu. Un attiecīgi, ja šeit ir kaut kādas opozīcijas partijas, kuras attiecīgi ir aktīvi un varbūt mazliet agresīvi, ja? Un runā par šīm tēmām un vērš sabiedrības uzmanību, nu, tad mēs redzam, ka iespējams šis ir brīdis, kur var arī vākt sev plus punktus. Politoloģa Lelde Metla Rozentāle savukārt reitingu lēcienu maijā skaidro ar partijas aktivitāti pirms prezidenta vēlēšanām ar saukli gāst Kariņa Levita režīmu. Interesanti būs skatīties tieši, kas notiks ar Latviju pirmajā vietā reitingiem pēc prezidenta vēlēšanām, jo es domāju, ka visdrīzāk šis te straujais lēciens, nu, pēc šī straujā lēciena diez vai izdosies noturēties šajā līmenī un iespējams tomēr sekos lejupslīde, tāpēc, ka tās ekspektācijas, kuras iespējams izsauca šo straujo lēcienu, jau nav piepildījušās, jo no vienas puses labi, Levita kungs vairs nav, nu, nebūs prezidents, bet no otras puses faktiski esošā koalīcija vai vismaz vienotība, kas bija Šleser kunga retorikā, tas otrs ļaunais spēks jau ir saglabājusi savus pozīcijus. Reitingi arī parāda jaunās vienotības popularitātes lejupslīdi. Metla Rozentāle uzskata, ka kopumā partijas stabilo pozīciju var zināmā mērā apbrīnot un pieļauj, ka arī prezidenta vēlēšanas sadarbojoties ar ZZS to būtiski nesašūpos. Es domāju, ka vienotības vēlētājs, kā es minēju, ir tāds diezgan racionāli pragmatisks un viņš vairāk vērtēs situāciju, ja tiešām viņš redzēs, ka ir kaut kādas sekas, teiksim, ZZS atbalstam, ja respektīvi tur sāks kaut kādas vēl tālākas konsekvences, es pilnīgi esmu pārliecināts, ka tad gan viņš reaģēs. Arnis Kaktiņš tikmēr novērojis, ka jaunās vienotības popularitāte mazinās jau ilgāku laiku. Ja nekas nemainās valdībā, koalīcijā, tad es paredzu, ka vidējā termiņā visdrīzāk šī tendence turpināsies. Jo atkal, tas, kas visam ir apakšā, tā ir absolūti lielākās daļas sabiedrības fundamentāla neapmierinātība ar to, kas un kā notiek valstī. Kaktiņš norāda, ka to varētu mainīt, ja partija neapmierinātības iemeslus spētu atrisināt, kas visticamāk nesot iespējams. Attiecībā uz pārējām partijām maija reitingi vismaz pagaidām nenorāda uz būtiskām sabiedriskās domas izmaiņām. Zandozo Baloda, Mikola Bastanžijevs, Latvijas Televīzija.